Pagājušā gada vasarā Krievijas uzbrukumos iznīcinātais Svētā Jura klosteris arvien ir drupās. Turpat netālu zemē joprojām rēgojas milzu sprādzienu izrauts krāteris. Šajās apkaimēs pagājušajā vasarā nedēļām atradās frontes līnija, kur Ukrainas karavīriem tolaik izdevās noturēt uzbrucēju spiedienu no ziemeļiem, no izjumas puses, un nelaist tālāk uz Sloviansku, bet pērn septembrī viņus arī padzīt. Ar šķembām izrauto caurumu noklātās sienas joprojām ir liecība par to, cik intensīvi šeit bija Krievijas uzbrukumi un apšaudes. Ironiskā kārtā Krievijas apšaudēs sagrautais Svētā Jura klosteris bija un joprojām ir pareizticīgo baznīcas Maskavas patriarhāta pakļautībā, tāpat kā netālu esošā Sviatohirskas lavra. Arī turpat pašā Dolinov ciemā, kas atrodas ielejā, nav nama, kas nebūtu cietis vai iznīcināts. Iebraucot ciemā, ik pa dažiem desmitiem metru ir izliktas brīdinājuma zīmes abās ceļa malās par to, ka šeit joprojām var būt mīnēts. 68 gadus vecais Jurijs stāsta, ka vēl šovasar blakus ciemā bojā gāja divi traktoristi, nedaudz nobrauca no ceļa un trāpīja mīnai. Jurijs saka, ka līdz ar vēl vienu kaimiņu ir vienīgie no aptuveni 600 Dolinas iedzīvotāji, kas šeit atgriezušies dzīvot. Viņš ar sievu uz motocikla ciemu pameta pērnu māja vidū, kad tas nokļuva kruftugunī starp uzbrukošajiem Krievijas un aizstāvošajiem Ukrainas spēkiem. Šķembas krita kā krusa, kādreiz aprikožu kokas ziedēja. Sieva saka, paskat, kā ziedi birst, it kā jau būtu noziedējuši. Izdzinu moci un braucu. Ķiver galvā un braucam, un turpat netālu. Tur no Krievijas armijas puses šauju, un tur otrā ciema galā pretuguns. Tur Ukrainas karavīri ar mīnmetēju. Izšauj dažus šāviņus un uzreiz novalk malā, jo šaus atpakaļ. Viņa man, kur tu brauc? Te tu līdz atlidos, ātritinies prom. Un tieši tajā brīdī motis noslāpst. Tur tieši karavīrs brauc. Saku, lūdzu, varbūt var aizvilkt. Viņam bija tāda kā ņīva, bet ārzemju pilnpiedziņas. Man bija trose pieaķēja 20 minūtes un es Slovjanskas pilsētā. No Slovjanskas viņus aizved uz Dnipro, tad devās uz Aizkarpat apgabalu Ukrainas rietumos, bet 5 mēnešus vēlāk, drīz pēc atbrīvošanas, viņš jau bija atpakaļ. Es gribēju šeit atbraukt. Šo māju mēs dabūjām, kad vēl bija kolhozs. Mums piešķīra, mums bija 3 bērni. Man ir dārga šī māja. Jurijs sieva Valentīna ir direktora vietniece vietējā skolā. Tā sēka apšaudēs arī ir praktiski sagrauta. Bet pēc būtības skola joprojām funkcionē, un sieva joprojām Aizkarpat apgabalā caur internetu organizē attālinātās mācības skolēniem. Un šis bērndārs. Mums bija gan skola, gan bērndārs. Re, te var redzēt, gabaliņš bērndārs vēl palicis. Koridors un tualeti iegrūši. Augšā bija datorklāse. Navirhu kompjūterni klāse. Cik plaša šeit bija? 11. Cik skolēnu? Skolām paredzēti 180. Mums bija lielākais 120. Kad gāja projām, bija 86 vai 82. Arī Jurijs pats strādājis skolā kā saimnieks, katlumājas uzturētājs, no tās atlikusi tikai sadragāta metāla kaudze. Viņš turpina uzraudzīt skolas ēku, sarga no marudieriem, kas diemžēl arī mēdz būt. Atstāja atzīmes, lai uzreiz redzētu, vai kāds nepiederošs nav mēģinājis tikt iekšā. Lūk atzīme, vienkārši zars. Es te atnāku, skatos, ja zars mētājs uz zemes, tātad kāds bijis. Tad skatos, ko paņēmuši. Jāpārvar kāpnes, kurām zuduši pakāpieni, lai tiktu sporta zālē, kas arī ir sapoftīta, kur grieztos vīd šāviņu izrauti caurumi. Bet tādas lietas kā vēl veselie soli un krēsli un arī grāmatas, tās kādu dienu paredzēts nogādāt jaunajā skolas ēkā, kas tiek veidota Slovjanskas pusē ar bumbu patvērtni. Bet pie skolas jau aizaudzis stadions. Tur viņš ik pa pāris dienām dodas skriet, tikai pa iemītu taciņu.
īpaši palūdzis atmīnētājiem pārbaudīt šo maršrutu. Tālūk, un tad palūdzos. Lūdzu to, ko man gribas. Mieru. Jurijam kompāniju sagādā pieklīdušie mājdzīvnieki, par kuriem viņš rūpējas. Ar jau pieaugušajiem bērniem, kas viņu visādi atbalstot, un sievu viņš regulāri sazinās. Bet tik un tā skumst. Mazliet jā, protams, pēc mazbērniem. Man tur mazbērni. Tad domāju, ka atbrauks. Neesat redzējušies jau kādu gadu? Jā. Bet viss būs labi, nosaka Jurijs un nezaudē optimismu. Tagad jāgatavojas ziemai. Viņš vada dienas skaldot malku. Ar to viņš sildīs māju un ūdeni, elektrību no saules baterijām. Arī dārzā kartupeļi jau norakti. Tūlīt varēs novākt ķirbjus. Arī gurķi bija izauguši labi. Un vīnogas. Tāpat. Raža šogad vispār esot padevusies ļoti laba.